Miklējās, kā vācijas, paldies. Kur ir jūsu dinamiskā doma? Ideju vairs pasaulē nav. Pēdējās jaunās idejas atklāja atomfiziķi vai molekulāri fiziķi. Viss, kas notiek šodienas pasaulē, ir tikai vecu ideju jauna kombinācija. Un šī jaunā veco ideja jauna kombinācija dod ārkārtīgi liels un pārsteidzošs bieži vien rezultāts. Un es domāju, šeit ir atkal jauns izaicinājums jebkuram no mums. Es gribēju tikai nesakiet, ka jums vidusskolā to nemācīja. Līdz ar to es gribēju teikt, ka mums parādās ar vien vairāk jaunu lietu, kur atkal pašos pamatos ir spēja šaubīties par visu. Šaubas tad, ka kāds lika to iepūvušo dēli. Sistēmas līdzsvari. Es gribēju teikt, ka pamatā jebkurā gadījumā būs jūs spēja pašiem atbrīvot sevi no esiešiem stereotipiem, no esošiem priekšstatiem, apšaubīt, šaubīties arī par to, ko mēs kādreiz sakām. Jā, ar presi ir strādāt diezgan grūti, jo cilvēkiem ar vājiem nerviem, jā, tur nav ko darīt, un sabiedrisko attiecību speciālistu faktiski pieder pie tiem cilvēkiem, kam ir stipri nervi, jo joprojām daļa cilvēku uzskata, ka žurnālisti arī ir cilvēki, taču es pieņemu, ka sabiedrisko attiecību speciālistu to neuzskata, jo žurnālisti ir baigiem maitas. Un žurnālisti tieši tāpat domā par sabiedrisko attiecību speciālistiem. Līdz ar to jums ir jāatrod savā turpmākajā karjerā diezgan daudz radošas pieejas, lai ar tādiem eksemplāriem kā es un man līdzīgajiem sadarbotos un kļūt par draugiem ne, bet par tādu veselīgu opozīciju, jo tur pozīcijā būtu tas ir pilnīgi neiedomājami. Īstenībā man ir neliela pieredze studenta dzīvē, jo es tikai vakar veiksmīgi pabeidzu pirmo kursu. Tātad es gribētu izstāstīt īsumā, droši vien visi zin, kā ir cilvējās augstskolās, bet mēs gribētu izstāstīt, kāda ir pie mums Nacionālā aizsardzības akadēmijā. Jā. Bondīns. Un mēs šo saīsinājumu varētu iztulkot kā радоши sabiedriski un unikal. Сейчас наговоря, я не ожидала то, что меня вызовут к микрофону. Я из Санкт-Петербурга, из государственного университета. Представляю здесь Канадский колледж при филфаке СПбГУ. Первый вопрос вот так: как вы шейт юртетес? Кимотик маси, мы командим море, мы снимаем. Конечно, хочу мол будь, вот так. Ха-ха. Пошём. Viņš teica, ka labi. Tās ir medicīnas lauku mācības, tās ir fiziskie pārdomi, visādi testi, mums veiks fiziskā sagatavotība, tās ir meža mācības. Tās ir medicīnas lauku mācības, tās ir nākamais. Citi runa, ka tas ir Baltijas Krievu institūt, arī nav taisnība. Tāpēc, ka mums vairāk, drusciņi vairāk, mācas latvieši. Bez skaistāko meitenī ir šupi sevis no dzēvušu velgo laimēgi. Bez skaistāko meitenī ir šupi sevis no dzēvušu velgo laimēgi. Pienkas! Confidence is a preference for the habitual voyeur of what is known as. A morning suit can be avoided if you take a route straight through what is known as.
John's got brewer's croup. He gets intimidated by the dirty pigeons. They love a bit of him. Who's that gut lord marching? You should cut down on your pork life, mate. Get some exercise. Письмо нашли. Нашли письмо из здания. Из него поняли, что здесь указан обратный адрес и то, что оно из здания. В принципе, все. Очень симпатично, мило. Будем надеяться, что от девушки красивее. Нет, от мальчиков. Кажется, что от парня, естественно. Public relations. Ну, одно из моих определений – это технология формирования доверия. Если вас кто-то спросит, что такое public relations, и как в двух словах сказать, ну что это такое, ну public relations. Вот в двух словах это технология формирования доверия. То есть, ну, доверие – это есть основное качество, которое с помощью инструментов PR достигается. И тогда тот, кто даст имя кризису, тот уже 50% им управляет. Un, nu jā, kārtējo reizes pavēstīšu, ka es arī esmu krīzes situācijā, jo pēc reklāmas mārketinga sabiedriskajām attiecībām un daudziem klipiem runāt par vienu kanālu, kas varētu nozīmēt ciparus, datus un tabulas šādā laikā, tādā vietā, es iedomājos, ar ko es varētu beigties.